Labrīt, jāsāk jau ar to, ka vakar aizvadīta tropiskā nakts un gaisa temperatūra Rīgā ir bijusi 21,6 grādi. Un šodien, salīdzinājumā ar aizvadītajām dienām, karstums kļūs vēl jūtamāks, jo gaisa temperatūra te visā valstī sasniegs plus 30, plus 33 grādus. Un līdz ar to, kā visā Latvijā, tā arī Rīgā spēkā būs dzeltenais brīdinājums par stipru karstumu. Diena iesāksies ar saulainu un sausu laiku, bet pēc tam dienas gaitā no rietumiem mākoņu daudzums pakāpeniski palielināsies un mums pietuvosies augstā atmosfēras fronte. Līdz ar to valsts rietumos rītdienas otrajā pusē sāks veidoties lietus un negaisa mākoņi, kas savu līdz var nestrīt kādu stihiju. Dinamiski laikapstākļi gaidām arī naktī uz sestdienu, kad nokrišņu zona turpinās virzīties pāri no rietumiem uz Latvijas austrumiem, bet sestdien dienas pirmajā pusē ar lietu un negaisu jārēķinās valsts austrumos Vidzemē un Latgalē. Arī turpmākajās dienās, lai arī gaisa temperatūra būs par pāris grādiem zemāka, laiks vēl aizvien būs vasarīgi silts un arī nākamajā naktī vietām Latvijas austrumu un centrālajā daļā ir gaidāma tropiskā nakts. Dienas vasarīgi siltas plus 25, plus 29 grādi, tikai atkal par kādu grādu zemāka gaisa temperatūra būs piekrastē. Un tā kā gan dienas, gan arī naktis ir tik siltas, tad arī ūdens temperatūra turpina paaugstināties upēs un ezeros daudzviet šajā rītā plus 18, plus 24 grādi, Baltijas jūras piekrastē plus 18, plus 21 grādi, bet vietām Rīgas līča piekrastē Vidzemē ir nedaudz dzestrāks ūdens, un ja ir pārāk karsti, tad atveldzēties var doties gan uz salkrastiem, gan uz skulti.